kaut kāds trakums telpā. Tā laikam būs mani. Kreisais krasts, puis. Kaut kāds trakums telpā, tā laikam būs mana lirika. Puiš nerad sūdu pie degunā, tāpēc laikam nesaprata vēl. Jādurpina mandēls, apstāties nav lemts, nē. Pras, kas trapīt ritmā, to tagad demonstrē. Zin, mēs būt sapīgi, jo man lirika demolē. Skait pārāk duli, tev man atņem nuli. Reiz uzvarēji, maikai, dodies mājās. Tur tu nemaitā, nepis nedirs mums. Es tev redzu sauri kā stiklam. Vai tas tev pārsteigums, vai es loha nosapuis. Aizē klus, netais drām, aizver durus. Pasak draugiem arī, ka viņiem nav te ko darīt. Gali, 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 gali. Bet tad, kad viņš atvērsies, tad es būšu ļoti, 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 ļoti priecīgi. Jautājums, kas vēl ir jāizdara, lai viņš atvērsies? Vai izstāsts, ka nu, viss ir super, viss jau ir, nu tā kā līdz... Ļoti jūtos tik ļoti pagodināts vispār. Kad tik viss, kad tik viss super. Ir jau, ko, kā dos tu to nosaukumu jautājumu, jo visi te jautājumu prasa, nu kāds te būs te nosaukumu? Jā, es saprotu jautājumu, nosaukums, man ir kapatā, nosaukums. Iespējams, es jums noteikti nelasīšu, tagad skaļi. Šeit ir pozitīva atmosfēra, paties saviem draugiem. Noteikti būs pozitīvu lādiņu, vai tā nav? Jā, pozitīvs lādiņš, tāda jauna sadaļa izklaides jomā.